Jā, šobrīd atgādināsim skatītājiem. 6. februārī Turcija un Sīrija piedzīvoja vienu no stiprākajām zemestrīcēm valstu vēsturē. Zemestrīces upuru skaits abās valstīs jau pārsniedz 46 tūkstoši. Un ceļā uz Turciju šodien dosies nu jau kārtējā fūre ar cilvēku saziedoto humāno palīdzību zemestrīcē cietušajiem. Un esam sazvanījušies ar Ziedot LV pārstāvi Ilzi Ošāni. Labrīt! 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 Ja runājam par šo te šodienas kravu, tad izstāstiet lūdzu, kas šajā kravā šajā reizē atradīsies un kas tiešām pat labam Turcijā ir visvairāk nepieciešams? Jā, tātad šodien tiek komplektēta nākošā humānās palīdzības krava Turcijas zemestrīces cietušajiem. Tajās atradīsies 22 pārvietojamās toaletes un sildītāji. Principā ir tā, ka Turcijas cilvēkiem burtiski ir sabrukusi dzīve. Viņiem vairs nav ne māju, ir zaudējumi ģimenes un tuvinieki. Un Turcijas vēstniecības Latvijā pārstāvji un vēstniecības ir atzīst, ka šobrīd viskritiskākā situācija ir cilvēkiem, kuri ir zaudējuši šīs te mājas un vairs nav ne vietas, kur izmeķināties, tieši vieta, kur pārlaist nakti un būt kaut kādā zem pajumtas. Līdz ar ko pārvietojumiem moduļu tipa konteineri, kuros ierīkot pagaidu mājvietas, toalets, kurās cilvēkiem saņemt pienācīgu personīgo higiēnu un sildītāji, kas var augstās ziemas naktis, jo arī Turcijā mēs zinām, ka ir šobrīd diezgan vēsi apstākļi, pārlaist ir tās viskritiski nepieciešamākas lietas. Jā, un biedrība tavi draugi Ventspils ielas noliktavā pieņem arī tādu iedzīvotāju ziedojumus, protams, tādā mantiskā izteiksmē. Ko dara atcerēties, kāds būtu jūsu atgādinājums tiem iedzīvotājiem, kas vēlas, ziedot, piemēram, kādu siltu sēgu, kādu guļamaisu, teiksim, jā, kas viņiem ir jāatceras, kā vislabāk darīt, ko darīt? Jā, tātad Latvijas līdzcilvēki mums ir ļoti atsaucīgi. Tas teica palīgā gan mūsu Latvijas grūtībās nonākušajiem līdzcilvēkiem, gan Ukrainas tautai, gan jau arī zemestrīcē cietušajā Turcijā. Līdz ar ko ir iespēja ikvienam ziedot savus labi lietojumus, ziedojumus, tava draugu noliktavā Ventspils ielā 50, katru darba dienu no 10. Līdz 16. un tāpat arī sestdienā. Savukārt tiem, kuriem nav mājās liekas labas segas, kuras noziedot, ir iespēja ienākt portālā Ziedot LV un ziedot šo te naudas ziedojumu, lai par to mēs nogādātu Turcijai visu nepieciešamāko palīdzību. Tā kā ir iespēja gan pašam pārskatīt mājās savas lietas, gan arī atbalstīt ar naudas ziedojumu, kas pārtop praktiskā palīdzībā. Jā, mēs zinām, protams, arī pirms nepieciešamības Turcijai, pirms nepieciešamības Ukrainai Ziedot LV aktīvi darbojās un arī joprojām paralēli tam visam turpinās dažādu palīdzības akciju ziedojumu vākšana cilvēkiem tepat Latvijā. Kā jūs teiktu, tas darba apjoms Ziedot LV nepārtraukti pieaugu vai kaut kā mainās un arī tā ziedojuma plūsma, ņemot vērā, protams, ka tās nepieciešamības arvien auga, ko tā ļauj secināt par Latvijas cilvēkiem? Latvijas cilvēki ir ļoti atsaucīgi un sirsnīgi. Var teikt, ka tiešām papildus mūsu līdzcilvēku grūtībās mēs steidzam palīdzēt arī citautiešiem. Un tas vien liecina par to, ka mēs esam līdzcietīgi un mēs atsaucamies uz katru grūtībās nepieciešamo aicinājumu un spējam arī tam palīdzēt. Šobrīd portālā Ziedot LV ir vairāk kā 40 labdarības programmas, no kurām lielākā daļa, protams, ir Latvijas līdzcilvēku palīdzības saucieni. Tie ir gan palīdzība onkoloģiskiem pacientiem, gan smagslimiem bērniem, gan sirmgalviem, gan smagslimiem cilvēkiem, kuriem nepieciešama vai paliatīvās aprūpes palīdzība, vai nu arī ir ilgstoša slimība. Var teikt, ka protams, kad ļoti lielu atbalstu Latvijas sabiedrības sniedz, gan šobrīd Turcijā ir saziedot vairāk kā 109 tūkstoši eiro. Tāpat arī Turcijas tautai un dažādiem mērķiem, bet, protams, ka lielāko palīdzības atbalstu saņem šeit Latvijā grūtībās nonākušie līdzcilvēki. Tā ka var teikt, ka mūsu līdzcilvēkiem nekas netiek atņemts, mēs ziedojam tikpat un vēl vairāk mūsu tautiešiem, mūsu sadraudzības tautām ar